Viss, kas paveikts Medonā, ir paveikts vienotībā un lūkšanā, un tas, kas nav izdevies, tas tādēļ, ka pietrūcis šīs vienotības un lūkšanas. Ar šādiem vārdiem Medonā iesākās pirmās lūkšanu brokastis, kuru laikā novada domes deputāti, pašvaldības iestāžu un uzņēmumu vadītāji, kā arī mākslinieki kopā ar garīdzniekiem aizlūdza par pilsētu. Un ir ļoti skaisti, ka sākumā var pulcēties tiešām tādā šaurā lokā, ģimeniskā atmosfērā. Un satver to sajūtu, kā tas ir būt dažādiem, bet tāpat laikā būt vienādiem. Mēs iepazīstam viens otru personīgi. Tas ir ļoti svarīgi, jo Latvijā vienotība ir ļoti vajadzīga sirds līmenī, tāda vienotība. Un ka mēs esam vienā garā un varam lūgt, un varam piecelties, un varam viens otru sveitīt, kas, man liekas, ir tieši tas, kas mums šodien ir vajadzīgs vairāk par visu citu. Atbalsts un mīlestība un savstarpēja sapratne. Satiekoties lūkšam brokastīs, varam iepazīt tos cilvēkus, uz kuriem kādreiz ikdienā skatoties, domājam, ne to labāko, ne to, kā ir patiesībā, bet tad, kad tu apsēdies un runā, tu iepazīsti cilvēku personīgi, un tavs viedoklis var mainīties, tavu attieksmi mainās, tu vari izlīgt, tu vari runāt, tu vari tiešām pakalpot tam cilvēkam vienkārši ar to, ka tu esi un ar to, ka viņš ir. Paužot prieku par Madonas pievienošanos kustībai, Latvijas valsts lūkšanu brokastu komitejas vadītāja Inese Šlesere uzsver, ka šāda veida garīgās tikšanās vieno un stiprina katru no mums un līdz ar to arī valsti kopumā. Mums katram ir sapņi un kaut kādas cerības, un tad, kad mēs sanākam kopā, ka mēs redzam, ka mēs domājam ļoti vienādi, pat ikdienā tā neliekās, ja? Ka mēs tiešām gribam, lai mēs dzīvojam svētītā pilsētā un svētītā valstī, un tāpēc ir ļoti skaisti šādi pasākumi, kad var sanākt kopā un stiprināt viens otru un skatīties pār tām lietām, kas mūs var šķelt un kur mēs varam varbūt pat strīdēties un piekrist un skatīties uz to, kas mūs var vienot. Un mēs atklājam ļoti skaistas lietas, kad faktiski tas vienojošais ir daudz stiprāks nekā tas, kas mums var šķirt. Līdz ar lūkšanu mūzikā aizlūgs tik arī par konkrētām vajadzībām tostarp gaidāmo pulpolsvētdienas gājienu pilsētas ielās un Gustava skolas krīzes centra izveida dzīvības saglabāšanai, tika liecināts par Dieva žēlstību un uzsvērta lieldienu patiesā būtība un garīgās sagatavošanās laiks. Tikai tad, ja cilvēks savā sirdī un ticībā iziet šim laikam cauri kopā ar baznīcu, viņš patiesi aiziet līdz lieldienu augšām celšanās dzīvības patiesam priekam. Un to es arī novēlu, lai katrs cilvēks šo laiku izmanto tā, ka viņš saprot, kas ir lieldienas viņam un no kurienes dzimst lieldienu prieks un cik tas ir svarīgi, ka mēs to drīkstam kā spēka avotu šeit ir zemes piedzīvot. Līdzīgi kā daļu rūpju par Madonā esošās pasaulē vienīgās ekumēniskās lūkšanu kapelas uzturēšanu, arī lūkšanu brokastu aizsākumu Madonā uzņēmusies Kristiāna Dāvida Kristīgās privātskolas komanda. Es ceru, ka komanda palielināsies noteikti un tā būs ekumēniskas priekš un arī varbūt no pašvaldības vēl kāds cilvēks vairāk piedalīsies. Un es domāju, ka tā vienotība, ko mēs varam saņemt šādos pasākumos, ir ļoti derīga mūsu ikdienā. Zīmīgi, ka Madonā pirmoreiz šāds pasākums notiek vienlaicīgi ar Amerikas vēstnieces Latvijā viesošanos, jo tieši Amerikā 50. Gados aizsākās šī tradīcija, kad vadītāji saprata, ka labklājība vien nespēs risināt daudzos izaicinājumus sabiedrībā. Lielākoties pēc paviesošanās ASV tradīciju pārņēmušas vairāk kā 40 valstis, tostarp Latvija. Arī mēs bijām vairāk cilvēki, kur bija aizbraukuši uz Vašingtonu un bijām ļoti iedvesmoti no tā, ka mēs redzējām tik dažādus cilvēkus un arī valstu vadītāji, kas tajā pat laikā atradās izšķirams pat kara stāvoklī, bet ka viņi var apsēsties pie viena galda un kopā brokastot un laust maizi un ieraudzīt varbūt aiz tā savu lielākā ienaidnieku un politiskā pretinieka cilvēku. Šobrīd kustībā iesaistījušās vairāk kā 30 Latvijas pilsētas un jau tradicionāli novembra 1. Piekdienā tiks svinētas no jau 12. Latvijas nacionālās lūkšanu brokastis Rīgā. Katrs ir atbildīgs vairāk par savu vietu, jo Rīga ir Rīga, bet tā vieta, kur es dzīvoju, ir mana vieta un ir svarīgi, lai es piedalītos tur, kur es esmu. Noslēdzot pirmās Madonas lūkšanu brokastis, pilsētai tās vadībai un iedzīvotājiem tiek veltīti pateicības vārdi un pausta ticība lūkšanu brokastu iedzīvināšanai pilsētā. Ne visur ir šāda pašvaldība, tik atsaucīga dažādām aktivitātēm, gan garīgām, gan kultūras, gan jauniešiem. Un vienotība, draudzīgums, atsaucība
un ka tas tam vajadzētu turpināties. Lūkšana brokastis noslēdzas. Cilvēki mājās nesteidzas. Cilvēki ļoti tā iekšēji garīgi stiprināti, piepildīti, pacelti. Tad atkal aiziet atpakaļ ikdienā, un es ceru, ka arī daudz no tā, ko dzirdējuši, savā sirdī pārdomādam aiznes sabiedrībā tajās jomās, kurās, no kuras viņi ir atnākuši. Nākamās lūkšanu brokastis jau krietni kuplākā pulkā Madonā paredzēts jau rudens pusē. Jēzus!